Latgales Latviešu kongresa nozīme un vēsturiskā nozīme, tā ir nepārvērtējama. Tas iezīmēja ļoti skaidru ceļu uz vienotu latviešu tautu, vienotu valsti. Un arī toreiz bija dažādas idejas, tomēr uzvarēja ideja par brīvu, vienotu, neatkarīgu, demokrātisku Latviju, kas vērsta uz Eiropu un pārstāv eiropiskās vērtības. Patiešām šis ir skaists un nozīmīgs brīdis. Mēs šeit, Latvijas parlamentā, pirmo reizi svinām Latgales kongresa dienu. Mēs atceramies 2017. Gadu. Tā bija tikpat skaista un tikpat saulaina diena, kad mēs parlaments devāmies uz Rēzekni, lai Gorā svinētu Latgales Latvieša kongresa 100 gadi. Šis pasākums bija ļoti nozīmīgs. Un es teikšu, tas bija viens no skaistākajiem Latvijas 100 gadas ieskaņas pasākumiem. Un jā, tas bija arī 12. Saeimas izdarītais darbs, ka šī diena ir svinamo dienu sarakstā. Debates skāra jautājumus, kas ir Latgale, tas skāra valodas, identitātes, kultūru vēsturiskos jautājumus, tas skāra arī ekonomiskos jautājumus, un pie tiem visiem mums ir jāstrādā kopā. Gan parlamentam, kur ir izveidota Latgales apakškomisija, un es pateicos kolēģiem par ļoti aktīvo darbu, gan arī valdībai, Kariņa kungs, ir savi uzdevumi ekonomisko jautājumu risināšanā, un es ļoti ceru, ka tie tiks gan saskatīti, sadzirdēti, gan arī kopīgi risināti.